1917. gada septembra sākumā pie Juglas upes cīnījās latviešu strēlnieki, latviešu karavīri, kas palīdzēja mūsu valstī kļūt neatkarīgai. Palīdzēja veidot valsti, kurā ir sava teritorija, sava tauta un sava valoda. Tas ir mūsu galvenās bagātības. Šodien mēs gājām ar kājām kādu lielāku gabalu, varbūt nekā ierasts ikdienā, un tas ir brīdis, kad katram padomāt par vērtībām. Katrs mēs šobrīd esam siltā mājā, labi apģērbušies. Katram ir viedtelefons. Arī tās ir vērtības, kas palīdz uzlabot mūsu dzīvi. Tā pašā laikā tie kareivi, kas cīnījās, viņi bija ārā, bieži vien augstumā, ne tik komfortablos apstākļos, bet viņi izcīnīja mums mūsu valsti. Es jums novēlu, jaunieši, lai katra jūsu galvenās vērtības būtu valsts, valoda, mūsu teritorija, mūsu novads. Padomājam par šīm svarīgajām lietām un novērtējam, ka tas mums ir. Man kā karavīram ir apziņa, ka karavīrs mirst divas reizes. Pirmo reizi viņš mirst vai nu no vecuma, vai nu tad, kad viņš krīt kaujā. Otro reizi viņš mirst, tad, kad viņu aizmirst. Skatoties uz jums, kas ir atnākuši, atcerēties notikumus, kas bija pirms 106 gadiem, man ir pārliecība, ka latviešu strēlnieki nemirst nekad. Līdz ar to nemirst nekad Latvijas valsts. Paldies, ka jūs esat šeit. Paldies, ka jūs atceraties karavīrus. Un lai mums kopā izdodās nosargāt mūsu valsti. Šodien Ukrainā tādi jaunieši kā jūs joprojām iet cauri lielām grūtībām. Ikdienas viņi pazaudēja savus tuviniekus, kādu īpašu cilvēku, tēvu vai māti, brāli vai māsu. Un tāpēc ir ļoti svarīgi šobrīd atcerēties to pagātni. Šobrīd ļoti svarīgi pārdomāt, ka mēs dzīvojam īpašā valstī un ka mēs kaut visi būtu tad patrioti. Vēl nesen nedēļa atpakaļ aizbrauca jaunieši, kuri bija pazaudējuši savus tēvs vai mātes no gaisa spēkiem. Un tās ir īpašas emocijas, kad es redzu tos jauniešus, kā viņi piedzīvo vienu nedēļu bez raķetēm, bez sprādzieniem mierīgā valstī, ka var dzīvot. Kaut mēs novērtētu to, kas mums ir. Novērtētu mūsu vecākus, ka viņi mums ir, nevis mēs viņus lamāt, mūsu skolotājs, to, kas mums pieder mūsu Latviju. Lai Dievs jūs stiprina!